liekas, ka Latvijas teātra vēsture bez Skrodera vispār nav iedomājama, ne tikai tāpēc, ka viņš nodzīvo ļoti garu mūžu, gan teātrī, gan Latvijas, gan Latvijā vispār 91 gadu, bet arī tāpēc, ka kaut arī viņa vienīgā izglītība bija augstākie režijas kursi Maskavā 64. Gadā, ko viņš ieguva to izglītību. Viņa erudīcija, būšana klāt notikumos un ieinteresētībā un tāds jaunu vēsu meklējumi ienes Latvijas teātrī ļoti daudz nozīmīgi gan inovāciju, gan arī viņš radīja aktieru paaudzi, kas domāja citādāk un kuriem viņš bija vajadzīgs. Un, ja runājam par Kroderu, tad skaidrs, ka ar viņu saistās dažādas leģendas. Leģenda par to, ka viņš ir fatālists, leģenda par to, ka viņš ir viegliprātīgs. Un Kroders kaut kādā mērā pats to visu kultivēja. Tas bija diezgan izdevīgi, bet ja tā skatās uz viņu dzīvi, tad patiešām liela daļa no notikumiem viņš pats viņus skaidro tieši caur tādu fatālistu prizmu, jo nu, tie notikumi, kas ar viņu gadījušies, ir tiešām tādā, nu, arī Latvijas vēsture. Un tieši tāpēc arī, man liekas, ka par Kroderu mēs varam runāt un runāt kā tādu laimīgās Latvijas cilvēku, kurš piedzīvoja gan to laiku līdz otram pasaules karam, gan arī izciet Sibīriju un atbrauc atpakaļ un saglabāja gaišu prātu un spēju strādāt. Kroders piedzimst 1921. Gada 9. Augustā, tulkotājā, inteliģentā un rakstniekā Roberta Krodera ģimenē. Un Robertam Kroderam sieva ir Herta Krodera, kura pirms tam bijusi sieva rakstniekam Edvardam Vulfam. Un, viņa bija spēlējusi teātri un tajā brīdī, kad viņa apprecās ar Robertu Kroderu, viņa pārtrauca spēlēt teātru. Un es jautāju Kroderam, kāpēc tā notika. Viņš teica, ka mamma nav īsti pateikusi, vai tas bija fātera dēļ. Tā viņš tevi savu tā, vai tas bija fātera dēļ, ka fāters neļāv spēlēt vai kaut kādu citu iemeslu. Bet nu, tā, protams, palika mammai diezgan liela trauma par to, ka viņa vairs to teātru nespēlēja. Un tad viņa mēģināja kaut kā kompensēt to dzīves teātru. Un Robertam tas, kas ir svarīgi, ka Krodera dzīve nu, jā, ir jāskata arī kaut kādā kontekstā ar to viņa ģimeni, jo Robertam Kroderam brālis Artūrs Kroders, dvīņu brālis. Un runā, ka tajā liktenīgajā naktī 1941. Gada 14. Jūnijā, kad notiek izvešana, ka iespējams, ka bija domāts izvest Artūru Kroderu, kas bija sabiedriskais darbinieks un diezgan aktīvi darbojās pamanāmi. Un iespējams, ka tika sajaukti. Bet tajā pašā laikā Roberts Kroders darbojās ļoti aktīvi, un viņš bija autors pasākuma, kas notika eksplanādē, kur tika tik ļoti slavenāts Ulmanis, ka iespējams, ka arī šāda pasākuma dēļ arī varēja notikt tas, ka tiešām bija domāts izvest Roberts. Bet tas, kas ir paradoksāli, tajā naktī, kad izved Kroderu, tad tajā dzīvokli atrodas ir Artūrs Kroders, kurš paliek. Izved tikai Robertu ar ģimeni. Un Kroders 93. Gadā sarakstīja grāmatu. Es mēģinu būt atklāts, kur viņš rakstīja savas atmiņas par laiku pirms aizvešanas uz Sibīriju un arī Sibīrijas laiku. Un šī grāmata tiek, un man liekas, tiešām ļoti pamatot, varētu būt uzskatīta par pilnīgi cita tipa gulaga literatūras versiju, jo viņš to visu skatās kā tādu traģikomisku farsa pieredzi. Un es arī ar viņu runājot pēdējos gados, viņš arī izteicās, ka viņš uz visu, kas notiek ar viņu dzīvē vispār, skatās tā kā no malas. Un pēta kā pieredzi, un tas iespējams viņam ir ļāvi izdzīvot. Un arī tās viņa traģikomiskās ainas no Sibīrijas, kur notika šausmas, nāves, un mēģinājumi izdzīvot, jo viņš tiešām bija tālajos ziemeļos ar polārā loku, kur nebija pat sūnu, ko ēst.
nu, viņš to attēlo zināmā mērā pat gaiši, kas ir diezgan paradoksāli, gan to, kā nebija ko ēst, kā sievietes un vīrieši bija vienkārši tādas ķermeņi, kuriem nebija nekādas seksualitātes. Un viņam arī tajā Sibīrijā nomirst mamma. Un arī to viņš apraksta skumji precīzi, bet ar tādu, nu, tādu fatālistu vērojumu no malas. Un tas, kas pierāda to viņa paradoksālo dzīves skatījumu, arī ir, viņš teica, ka pirmais, ko viņš tajā naktī padomājas, ka viņš ņēma ciet un teica, jāsagatavojas, kravājiet koferis, bija fū, cik labi, man nebūs jāiet skrivulots eksāmeni, kas viņam bija universitātē. Un, nu, un viņš aizbrauc frakā savās labākajās drēbēs, uz iekāp vagonā, un, protams, tur tie visi notikumi par to, ka pazuda dārglietas, kuras bija koferi, un viņi, protams, nošķīra no mammas, un viņš varēja viņi nošķīra no tēva, jo viņš varēja izvēlēties vai palikt pie tēta, jo viņš bija pietiekami liels, viņam bija 19 gadi, 20 gadi. Bet viņš izvēlējās palikt pie mammas, viņš ir brāli palikt pie mammas, un tēts bija, protams, citā vagonā, nu kā tie parasties tāsti. Bet tā kroda un unikalitāte ir arī pēc tam, kas tiešām, nu, viņš visu mūžu bija gribējis būt režisors. Viņam maziņ, kad viņš bija maziņš, viņam uzdāvināja, vecāmam uzdāvināja skatuvīti maziņu. Un jau tajā laikā viņš spēlēja teātri, tur lika savam brālim piedalīties. Un Kroders pats par to Sibīrijas laiku runājot, viņam bija doma, ka viņam bija vīzija, ka varētu uzņemt filmu. Es izstāstīšu vienu kadru no tā, lai saprastu, kā viņš redzēja pasauli. Nu, iedomājieties, tur brauc lopu vagoni visi, nu, tas, kas tur notiek, mēs visi zinām, cik tas bija traģiski. Un tad viņam bija aina, ar ko viņš sāktu filmu. Un es viens kādu režisoru tas varētu nodarēt. Tad, kad viņas jau aizveda, viņi jau bija diezgan ilgi braukuši, viņas aizveda uz stepi, viņi bija stepē, viņas izlaida ārā, lai viņi varētu tikt beidzot brīvā dabā nokārtoties. Un viņš teica, ka tas, ko viņš atcerās, tāda pirmā lielā bilde ir, ka stepe un pilns ar plikiem dibeniem. Un tas bija tas, nu, tas vienkārši rāda, kā Kroders skatījās uz dzīvi. Jo, nu, tas laiks, tie 19 gadi no viņa dzimšanas līdz 40. Gadam, kad ienāca, kad Latviju okupēja, protams, ir tādi laimes gadi, kuros inteliģenta ģimenē piedzimis jauns vīrietis, bauda dzīvi un bauda mākslu, bauda zināšanas, mācās valodas, iet ģimnāzijā, taisa nepatikšanas. Tāpēc tā viņa brīvības sajūta ir abrīnojama un viņa arī tiešām nepārējoša. Un Kroda ir nozīmība tajos gados, kad viņš atbrauc atpakaļ, bija, ka viņš nepazaudēja to savu demokrātismu, kas viņam bija. Un droši vien, ka viņa tā teātra formula, kāpēc viņš ir svarīgs un kāpēc viņam izdevās kaut ko izdarīt, ir tāda nepārējoša ticība un uzticēšanās jaunajiem cilvēkiem, spējot viņus padarīt par dombiedriem. Tajā laikā, 70. Gados, Maskavā, jo, nu, neapšaubām Latvijas teātris ļoti daudz ietekmējās no tā, kas notika no procesiem Krievijā, bija Oļeks Jefremovs ar Savara Mieņika teātru, un tur viņš bija radījis dombiedru grupu, dombiedru teātru, viņš sauc par dombiedru teātru, jo tas fonds, kādā bija pēckara Latvija un pirmskara arī, bija, lai cik tas izlikās skatītājiem patiesībā bija ļoti teatrāli. Un Kroders no savu 59. Gada, kad viņš sāka piedalīties teātra dzīvē kā režisors, mēģināja, nu, kā visi jaunie, tas nav nekāds noslēpums, visi, nu, lielākā daļa mēģināja radīt teātri patiesīgumu sajūtu. Un viņš 56. Gadā atgriezās, un viņš pirmās režijas taisīja Rīgas poligrāfikas kultūras namā. Un tur viņu pamanīja tēva draugs,
Valds Grēviņš un ieteica Liepājas teātrim, ka varbūt varētu šo čalu pamēģināt. Un 59. Gadā viņš saņēma uzaicinājumu iestudēt Liepājā pirmo izrādi. Viņš iestudēja Jāņa Kalniņa Ugunī. Nu, viss tā tālākā Kroder teātra formula tomēr ir balstīta uz jauniem cilvēkiem, kas spējas ieklausīties un saprast, ko Kroders grib. Un ir teātri, kuros viņam izdevās radīt dombieda grupas, un tad ir nu, tas laiks nu, vēlāk, kur tā kā viņam neizdevās. Tas fons, kādā viņš ienāk, arī Valmieras teātrī, pēc tam ir tā, ka nu, tur ir priekšā Lūcis. Pēters Lūcis, brīnišķīgs režisors, bet... Viņa izrādēs un mēģinājumos aktieriem ir jāmēģina trāpīt režisora gribētā intonācija. Tas, ko Kroders ievieš, mēģina radīt, kas pēc tam nāk Māra Ķimele un nav jaunie cilvēki, kuriem tas jau vairs nu, neliekas tik inovatīvi, ir tas, ka viņš kopā ar aktieriem rāda, viņš pasaka, man vajag aptuven to. Un tad aktieris pats, viņš līdzdarbojas, un tad, kad aktieris līdzdarbojas, tad ir daudz lielāka gan atdeve, gan ticība tam rezultātam. Un tāpēc arī rodas nu, tāds lielāk tā patiesības deva, kādā viņš strādā. Vienalga, kas tā pa forma ir. Ja, tur, teiksim, vienalga, vai tas ir Šilera gabals, Šekspīra vai Latviešu gabals. Jo tur, nu, nu, vai kāds laiks, viņš mēģina to patiesīgumu atrast un to realitātes sajūtu un to attiecību, pētniecību. Nu, Kroders ir īpaši ar to, ka viņš tiešām ar ļoti lielu dzīves pieredzi būdams, viņš spēja iedziļināties un neviennozīmīgi paskatīties uz tēlu attiecībām. Tas, protams, cilvēks uzreiz uzrunāja, jo viņš dzīvē būdams absolūts, viņš bija, nu, pret fizisku un garīgu varmācību, pats arī dzīvi tā dzīvoja. Nu, viņam gan pieredze bija, gan spārējais viņš spēja tajos darbos, ko viņš izvēlējās protestēt pret to kaut kādā mērā caur to mākslas darbu. Un tas, kas vēl Kroderam, protams, ir ļoti raksturīgi, bet tas gan izaug no tā dombieta teātra, kas jau ir nu, kā kustība tajā laikā, ka viņš mēģina audzināt skatītāju. Un tā mēģināšana audzināt skatītāju lielā mērā ir arī ietekmējusi to Valmieras teātra likteni. Pēc, nu, tas tā notika pamazām. Viens ir tas, nu, kad tu tikai taisās savas izrādes un audzina aktierus tajā savā ticībā. Otrs vienkārši, ka tas virziens ir tik spēcīgs, ka viņš atstāja tās sekas. Un, Valmierā Kroderam izdevās audzināt skatītājus, izaudzināt kaut kā, jo tagad mēs jūtam arī tās sekas, jo tiešām tas gan pēc Māras Ķimeles, gan Madantīna Maculēviča ir. Un Liepājā viņam, diemžēl, šos skatītājus neizdevās aizvest savā ticībā, kaut arī viņš tur nostrādāja 15 gadus.